Tātad tas ir mirkliņi, pirms kaut kas var notikt. Tev tiešām, un paskaties, viņi visi tā kā ir tādā lecienu brīdī, bet tev cik interesanti. Tieši tā, lecienu brīdī. Jā. Tā viņa var nosaukt. Jā. Vai viņi visi sabrusies, vai viņi pārpilzīs rīku, vai viņi sabučosies, kā tas veiksies, mēs vēl nezinām, bet tiešām lecienu brīdī. Drīzāk pārpilzīt rīku, kā parasti, nosliežot uz zobiem vienozīmīgi. Nē, bet šitie arī. Man vienkārši vajadzēja, tā kā es komponēju, tā kā diagonālas, bet tagad es skatos, ka viņš tā kā mēģina to apsaglot to zirgu, ja arī zirgs viņu nomet. Bet viņš var roku pagriezt un padot arī, nu, tā kā siksīt. Jā. Reku, tev liek kaut kādi droni augšā, tie vēl arī, ja viņi tie ir izlekuši, ja tie ir ciklunētieši, kas lūr, kaut kādi, nevar saprast. Nu, tad... Reku, te ir viens līderis, šitais tā kā jau... Nu, tas ir brasā. Jā. Brasā. Brasā, jā. Nē, bet skaties, viņš tā kā nāk mums visu un baigi rullē. Nu, ētam viņš... Kurš tas ir? Buldozers tas ir? Nē, tas, kas viņš ir. Buldozers arī kāds ir? Nu, protams. To nevar teikt. Lai gan, mēs viņu esam pazīstami no padomu laikam. Vēl tad, kad tevi sauc par Lišiņski. Jā, tas ir tas buldozers. Bet te ir, reku, viena sīvēta arī ietrāpīsies, bet pārsvarā tā varbūt ir Linda Liepi. Ai, jā. Nē, tā ir... Stiliņu kam savu premjēru? Smuka sīvēta. Izlēdz, ka man tas varētu šo varētu pateikt. Jā, nu tad kā to glēzi nosaukt? Mirku, jeb lecienu brīdī, mirku trims sadursmes, kā sīvīte. Visu var vēl mani. Ā, visu var vēl mani? Jā, jo tas ir moments, kur... Bet kā viņš var apstāties, ja viņš jau brīdo? Viņš teiks, jau ir inerce, visiem ir inerce. Kur likt to inerce cilvēku, kas šobrīd ir uzņemts? Ražo kaut kādas ieroķus, to... Jo tu zini, kad pazināji, tu Titaniku. Nu? Tik vēl pateikšu vārdu. Inerce. Jo, ja viņš redzēja, kad lēdus vēl nē, nu arī tie, kas tur, tie visi tie āsteri un visi, viņi jau arī jūta, ka šitie te, kas grib izveidot federālo rezervu sistēmu, ka viņus novāks, bet viņi arī, viņiem bija kauns atteikties no tā brauciena, un viņi paši jau jūta, ka tur būs ar tā kuģi kaut kā sūri. Arī ne, visi cilvēki, kas tur sakā, arī jau gaisām noteikti bija. Tā kaut kā runāt, tur tieši nosīstam visus tos cilvēkus. Nu jā, kas bija pret šito, kas tagad notiek. Un skaisti. Bet tu nepateici vēl pēdējo lietu, tu nepateici, tu teici, ka tomēr ir kaut kāda dzīves spēka un ir kas spirinās par šito te, kurš tas banku pārvalda visas centra bankas un visa naudas sistēma. Kāds pret viņiem ir kas spirinās, ja viņi tik gudri atklātīgi izkārtojuši to piramīdu, ka nauda tiek sadalīta, tur augšējiem dod pa brīvu, drukā tie dod pa 1%, nākošiem pa 2, pa 3. Pabeidz. Nu? Diemžēl tik skaits nav, jo runa ir tikai, kurš no viņiem kontrolēs to. Ak tā? Tikai par to ir. Ka kontrola tik un tā būs tāpat kā Ķīnā, tikai jautājums, kurš kontrola? Kurš? Ā! Jā, ja ir galējie tie paši, kas 80 gadu apakaļ taisītās nometnes Salaspilī. Kur grupām kontrolēs? Jā, bet mums tad tie latviešu oligārki un vietējie bija labāki. Tagad mēs zinām, ka Kalvīšu laika bija treknie gadi, tāpat kā Ulmanu laika. Simts bankas varēja taisīt biznesu, būvēt to. Arī slieka, kura ierī... Nē, arī zivs, kura ierī slieku. Un tu pēkšņi tur āķis parādās. Tad vēl var gadīties, ka tā slieka vēdrā sāk graust to zivi. Arī. Vēl sūdīgāk nekā uz āķis. Tā kā vispār... Tā kā 30 gadus mēs graudām. Es sapratu, ko tu gribēji atkal dot mājienu, ka
tā kontrole tāpat tās būs, un redz, viņi pussolīgi padod apakaļ no tā totalitārisma un palaiž, bet tā kā, ja tu saki, būs nākošā pandēmija, būs CBDC, viss būs, tikai vienīgais ir, kuri kontrolēs to tehnoloģiju. Bet kāpēc nevarētu būt trešie? Ka mēs, teiksim, cilvēki izveidot kaut kādu Latvijas atkal tautas fronti un pateikt, ka jā, mēs gribam digitālo valūtu un viss, tikai nevis, ka viņu viena sauviņa ar tiem oligarkiem transnacionāliem visiem dalīs naudu un visi būs viņiem tā kā parādā kā tagad. Bet ka nauda apakaļ atdos Repšanu, Latvijas banku, Amerikai Amerikas banku, Putinam Putin banku, kāpēc tā nevarētu? Tas neizies cauri. A tu man kas mīdēji, kas jums to? A kas tur kas mīdēja? Repš, laikam bija kaut ko, varēja nodrukāt naudu. Bija. No, bet tam izvedē rubļus diezgan daudz. Bet viņus izmantoja kā labi. Tagad tikai var aizņemties. Un galvenais nevis no kaut kādas starptautiskas sabiedrisks organizācijas, bet no pāris transnacionāliem oligarkiem, kuriem visu pasauli tā kā parādā. Nu, vai te nevar tos dažus onkoļus dabūt nost, dabūt to FRS apakaļ tautām? Tev, tas neies. Tev ir armija, tev ir spēcdīmēs, tev nav nekas, kas ir viņa. Bet kāpēc? Ulmanis varēja uztaisīt apārs un Ulmanim izdevās. Viņam bija aizsargi. Tiešām? Tu domā, ka tā bija militāra organizācija. Ej, es nesen biju pie Šteina, un tur arī bija kaut kāds aizsargu vadītājs. Viņš teica, un arī viens no radinieku zemsardzes kapteins, viņš teica, ieroču vairs nav. Visi Kristovskis atbruņoja, nevienam nav ieroču. Jo ciena tikai spēku. Jā. Tu vari aiziet pie ministra kabinetu un silpīt skaitu, un bungas, un citus šausmīgus ieroču. Pa tevi paņirks? Nu, bet no Gobzem nobijās un aizbēga Levits kaut kur uz Ameriku ar Kariņu toreiz. Cirks. Nu kā? Nu, tur bija tūkstošiem, es biju tur tūkstošiem cilvēku. Tur iekšā sēž viens onkals, kurš visu dresē un ieiet iekšā un ar škirkas izmetā. Vai tas nesmīdē, ir spēcdienēts, kas ļoti labi zina, kurā brīdī, kas bet tam atļautā momentā, tā kā tev drīkst lidot siltīt. Jā, bet kāpēc Amerikā, piemēram, ir uz rokas miljoniem ieroču, kas iznāk tur uz katru vairāk? Tāpēc, ka paredzēts ir pilsoņu karš. Ā, nevis tāpēc, ka... Lai viņi močē viens otru, tāpēc viņam arī ieroču ir izdalīt. Es aizsargāšu, neko jā, jūs močīsiet viens otru. Jā, jau tur ir tik tālu. Ja tu visu to raksti. Nu nē, taču tas springi visi, nu man noblaķējas kvantus. Ā, springi man pazvanīja. Tev? Jā, jā. Reāli? Jā, reāli. Viņi reāls cilvēks, nav kaut kāda modela. Springi reāls. Un kāpēc jūs publicējat nepārbaudīt dārts? Es ar sekundu padomāju. Nu es saprotu, ka Romas pārvestam jūs jau pazvanījāt. Es saprotu, viņš arī publicē nepārbaudīt dārts. Ā, par to augstāt. Tā, sapratu, paldies, visu labu. Man vajadzēja sekundu padomāt, lai viņi iemauktu. Jā, es biju Romas pāvesta balto helikopteri, paskatījos, jo, bet arī viss teica, ka tas ir garlaicīgs gabals avīz ierakstīts, bet reāli, nu tas, ka viņš iespļāva ģīmi un atteicās no lielākās kopienas galvas amata. Un faktiski tas racīnieks pateica, nu es to salīdzinātu ar vienreiz Rubens un vienreiz Vanaks arī, ka bija visa Latvijas tā jaunā aristokrātija doma baznīcā valsts svētkos, gaidīja, ka atlaidīs viņam grēkus un pateiks saldus prediķi, noglaudīs visu pa galvu, a viņa pateica, nē, es ar tiem nerunāšu. Tas bija kaut kāds atlēra laikā. Jā, jā, bija. Atceries, un to nepamanīja cilvēki, bet tas bija ļoti liels pļāviens. Iedomēs, visi tā jaunajā aristokrāta salasījušies, un tagad atkal tāpat kā tagad Agulonā sēž, un pēkšņi tas pasaka, nē, es jums nerunāšu. Šie paliek bez prediķi, bez grēku, indulģents. Tur ir ļoti uzmanīgi jāklausās katrā vārdā, jo tur ir ļoti... Bet redz, ja vispār nerunā tāds pulsēšanas, tā teikt, nu, akcija, tas ir varbūt pēdējais, ko cilvēks var, bet, nu, jāsaprot, ka tas ir ļoti liels, nu, spļāviens un drosmīgs akcija. Saksim, lai nākšā un papīr. Nu jā, tu vispār man izskaitoji. Paldies, Edvīn. Nu, centos nevarēt. Nē, tiešām, bet tu baigi augstu paņēmi, protams, to toni. Paldies, tas bija tiešām ko vērts.